12. nodaļa – Lielais taurenis. Meža zosis tagad laidās gar šauro garo salu, kas skaidri saskatām atradās lejā. Zēnam bija viegli un līksma ap sirdi. Šodien viņš bija tikpat priecīgs un jautrs, cik vakar drūms un nomākts, meklējot salā zostē viņu Mārtiņu. Viņš redzēja, ka salas vidiena ir gluži kaila augstiena, kam visapkārt gar krastmalu atrodas laba un auglīga zeme. Tikai tagad Nils īsti saprata sarunu, ko iepriekšējā vakarā bija gluži nevilšs noklausījies. Viņš bija apmeties atpūsties augšā pie kādām vēdzirnavām, kad divi gani, savu suņu un lielu aitu bar pavadīti, arī tur garāmējot ieradās. Zēns nemaz nenobijās, jo labi noslēpies sēdē zem sudmalu kāpnēm. Gadījās, ka arī abi gāni nosēdās uz tām pašām kāpnēm, un zēnam nu vajadzēja izturēties klusu kā pelītei. Viens no ganiem bija vēl jauns un izskatījās, kā jau parasti mēdz izskatīties jauni gani. Otrs turpretim bija vecs un visai neparasts vīrs. Viņam bija liels kaulains ķermenis, bet galva maza un sejas vaipsti labsirdīgi un sirsnīgi. Galva likās nemaz nepiederējās tādam lielam ķermenim. Brīdi viņš sēdēja kluss un mierīgs, un neizsakāmi gurdu skatienu noraudzījās miglā. Tad viņš pagriezās pret savu ceļabiedru un uzsāka ar viņu sarunu. Jaunais mierīgi izņēma no savas kulītes maizi un sieru un sāka ēst. Viņš neko neatbildēja, bet klausījās visai pacietīgi. It kā sevī domādams vēlos tev sagādāt prieku un tādēļ ļaušu no sirds izrunāties. Gribu tev kaut ko pastāstīt, Erik, vecais ganis iesāka. Es domāju, ka sensenos laikos, kad cilvēki un zvēri bija daudz lielāki nekā tagad, arī tauriņi bija varan lieli. Un tad nu kādreiz dzīvoja kāds tauriņš, kura ķermenis bija vairāk jūģu garš un viņa spārni tik liela kā jūra. Šie spārni bija skaisti zili un zaigoja kā sudraps. Visi citi zvēri gribot, negribot apstājās un noraudzījās šim tauriņam pakaļ, ka tas laidās garām. Bet šim tauriņam piemita viena nelaime. Viņš bija par daudz liels saviem spārniem. Tie tikko spēja panest viņa ķermeni. Viss jau būtu labi, ja pats tauriņš būtu bijis saprātīgs un laistos tikai virs zemes, bet tāds nu viņš nebija viss, un kādā jaukā dienā uzdrošinājās lidot par Baltijas jūru. Viņš nekur tālu viss netika, uznāca vētra un sāka plosīt tauriņa spārnus. Jā, jā, Erik, var jau viegli nojaust, kā viņam tagad klājās, kad spēcīga austrumu vētra sāka lauzīt tās spārnus. Nepagāja ilgs laiks, ka tā spārni jau bija galīgi salausti un norauti, un tad, protams, nabaga taurenis iekrita jūrā. Sākumā viņa ķermenis šūpojās viļņos šurpu turpu, bet tad turpat netālu no Smolandes tas uzgrūdās kādai zemūdens klintī un palika tā stāvam visā savā garumā un platumā. Tagad man ienāk prātā, Erik, ja šis tauriņš gulētu zemē, tad jau tas drīz viens sairt un pārvērstos pīšļos. Bet tā kā viņa ķermenis bija iegāzies jūrā un turklāt vēl uzkritis zemūdens klintī, tad tas pamazām pārkaļķojās un beidzot kļuva tik ciets kā akmens. Tu jau pats zini, ka mēs tur apakšā esam atraduši akmeņus, kas nav nekas cits kā pārakmeņotu kūniņu ķermeņi. Un man tā liekas, kā arī ar šo tauriņu notika tas pats. Man šķiet, ka guļot tur klajā jūrā, tas pārveidojās par šauru, garu, klinšu salu. Vai tev ar tā neliekas? Viņš pārtrauc savu stāstu, it kā gaidītams atbildi. Otrs gans pamāja stāsti vien tālāk, lai es beigu beigās arī dzirdu, ko īsti tu man gribi pastāstīt. Un nu ievēro, Erik, šī sala, uz kuras mēs abi tagad dzīvojam, nav nekas cits kā vienīgi liels tauriņa ķermenis. Ja to tā labi pārdomā, tad skaidri var nojaust, ka šī sala tiešām nav nekas cits kā pārkaļķojies tauriņš. Šaurais priekšgals tam vērsts uz ziemeļiem,
līdz ar apaļo galvu. Pret dienvidiem guļ pakaļējā daļa, kas sākumā paplašinās, bet tad atkal sašaurinās un beidzas asā smailē. Te vecais gans atkal pārtrauc savu stāstu. Un tad it kā nobažījies, noraudzījās savā jaunajā biedrā vērodams, kā tas uzņems viņa apgalvojumu. Taču jaunākais gans ēda tālāk savu sieru un it kā pamudinādams pamāja veciem ar galvu. Tikko Tauriņš bija pārvērties, kaļķekmenī pēdējais turpināja. Līdz ar vēju šurp atklīda sēklu graudiņi, tiem gribējās te salā uzdīkt. Bet grūti bija noturēties uz kailās gludās akmens sienas. Un tā nu gadījās, ka pagāja ilgs laiks, kamēr te varēja augt kaut kas cits, izņemot asu sausu zāli. Tad pamazām sāk iesakņoties citi pieticīgi augi. Cits pēc citas parādījās mālēpes, saulrozītes, mežrozītes. Bet pat vēl tagad te augšā nav tik daudz augu, ka visa augstiena būtu nosakta. Šur tur vēl joprojām var manīt spīdam cauri balto kaļķakmeni. Par aršanu un sēšanu te nemaz nevar domāt tādam nolūkam zeme pārāk cieta. Bet ja tu ar mani esi vienis prātis, ka plašā nora un klinšu sienas te visapkārt cēlušies no tauriņa pārkaļķotā ķermeņa, tad tev arī ir tiesības jautāt, kā radusies tā zeme, kas guļ lejā, kalnu pakājē. Jā, tas tiesa. To jau var nu pat kā gribēt tev jautāt, atteica jaunais gans, kas pat laba ēda savu maizi. Tev nu jāpadomā, ka Elande jau daudzus gadus atrodas ūdenī un pa šo laiku visas jūras zāles, smiltis, gliemežvāki, daždažādi atkritumi, ko viļņi šurp atnesuši, pamazām sakrājušies un palikuši te biezām kārtām. Kā austrumos, tāpat arī rietumos no cietzemes noripojuši lejā akmeņu un klinšu gabali. Tādā veidā salē radusies plašāka piekraste, kur tagad aug labība, puķis un koki. Te augšā, uz sacietējušā tauriņa ķermeņa, ganās tikai aitas, govis un jauni zirgi. Te uzturas vienīgi ķēvītes un sējas putni. Un vēdzirnavas līdz ar nedaudzām akmens nojumiem šeit ir vienīgās vietas, kur mēs gani varam atrast kādu patvērumu. Citu ēku te nav. Bet tur lejā atrodas lieli ciemi, baznīcas mācītāja muižas, zvejnieku ciemi un pat vesela pilsēta. Viņš it kā jautādams pavērās savā biedrā. Tas pat laban beidza maltīt un sēciet somu. Man tikai gribētos vēl zināt, ko tu īsti vēlējies pateikt, viņš tad ierunājās. Jā, viena lieta man vēl nav skaidra, atteica vecais gans. Viņš tagad runāja klusākā balsī, un vārdi drīzāk līdzinājās čukstiem. Viņš raudzījās miglas klātajā klajumā, ar savām mazajām acīm, kas no tā visa, ko viņš tik ļoti vēlējās saskatīt, un tomēr nebija saskatāms, likās bija kļuvušas pavisam neskaidras. Jā, man gribētos zināt, vai zemnieki tur lejā, kuri mierīgi dzīvo savās iekoptajās mājās klintāju pakājē, vai arī zvejnieki, kas jūrā zvejo reņģes, vai tirgotāji Borgholmā, vai varbūt tie, viesi, kas ik gadu atkal atgriežas te atpakaļ, vai ceļotāji, kas kāpelē pa Borgholmas pilsdrupām, vai mednieki, kas rudeņos šeit ierodas medīt irbes, vai varbūt gleznotāji, kas te augšā sēž, norā un zīmē, aitas un veidzirnavas, jā, man gribētos zināt, vai kaut jau viens vienīgs no viņiem visiem zina, ka šī sala reiz ir bijusi Taurenis ar lieliem zaigojošiem spārniem. Nu, protams, jaunais gans pēkšņi ierunājās. Ik viens, kas tev novakarēs būs sēdējis klinšu malā un klausījies, kā krūmos pogo lakstīgals un raudzījies pāri Kalmaras līcim, ik viens no tiem būs gan nojauts, ka šī sala nav visradusies tāpat kā citas. Man gribētos zināt, vecais gans turpināja, vai kādam no šiem cilvēkiem nav ienākusi prātā vēlēšanās redzēt arī veidzirnavām lielus spārnus? Tik lielus, ka tie sniegtos līdz pašām debesīm. Tā
tādus spārnus, kas spētu šo salu izcelt no jūras dzelmes un ļaut tai lidot, tāpat kā visiem citiem tauriņiem. Varbūt tavos vārdos slēpjas sava daļa patiesības, jaunais gan sacīja. Jo vasaras naktīs, kad debesis tik dzīdra un skaidra paceļas pāri salai, man dažu labu reizi bijis tā ap sirdi, it kā nu pat pacelsies no jūras un laidīsies projām. Bet vecais gans, kam beidzot bija izdevies arī savu jaunāko biedru pamudināt uz runāšanu, šķita viņā nemaz vairs neklausāmies. Man gribētos zināt, viņš turpināja vēl klusākā balsī. Vai jau kāds cilvēks varētu pateikt, kādēļ šeit augšā klinšu klajumos mājo tik lielas, ilgas? Visu savu mūžu esmu tās izjutis. Katru dienu esmu ilgojies, un man liekas, ka ikvienam, kas te augšā uzturas, šīs ilgas ieviešas sirdī. Un man nu gribētos zināt, vai kādam tas jau kļuvis skaidrs un saprotams, ka šīs ilgas pārņem mūs visus tāpēc, ka šī sala nav nekas cits kā nabaga tauriņa ķermenis, kurš ilgojas pēc saviem spārniem.